Ar Francesco Čilē operas Adriana Lecuvrera pirmizrādi rīt 9. jūnijā. Iesāksies Rīgas operas festivāls 2023. Jaunie studējumi veido muzikālais vadītājs un diriģents Mārtiņš Ozoliņš, diriģents Andris Veismans, kā arī starptautiska radošā komanda režisora Vensāna Busāra vadībā. Mūzika uzrakstīta meistarīgi un izsmalcināti, un šo itāļu operu regulāri iestudē uz nozīmīgām pasaules teātru skatuvēm. Mēģinājumu skatījās mūsu kolēģe Ilze Strenga. Radošās komandas interpretācijā Francesco Čilea operā Adriana Lecuvrera savīsies atainotais laikmets, 18. Gadsimta sākums un operas tāpšanas laiks, 19. 20. Gadsimta mija. Būs arī mūsdienas, kad top šis uzvedums. Tieši teātris parādīsies kā īpaša kopiena, kas caur laikiem apvieno visus tajā iesaistītos. Kad viņa spēlē aizmirstot par pasauli. Kad viņa mīl aizmirstot par sevi. Tā ir viņa sevi, tā tragēdija. Brīnišķīgi, tik emocionāli tāda saviņojoša mūzika. Tiešām ļauj kārtīgi izdzīvot to visu, jā. Operas galvenās varonas prototips ir komēdija francēzes zvaigzne Adriana Lecuvrera. Viņas dzīve retēja 1700. Gadu sākumā. Aktrise slavu ieguva ar savu vienkāršību un patiesīgumu, atsakoties no savam laikam raksturīgās patētiski deklamējošās aktieru spēles. Kaislīgs mīles romāns saistīja aktrisi ar Kurzemes hercoga godu iekārojušo Saksijas Moricu. Mēs zinām dzīves varbūt dažādas, dzīves varbūt ar lielām ambīcijām, kur ambīcijas ir pa priekšu, un dzīves varbūt ļoti klusas un ieturētas. Un Adriāna ir nedaudz tas otrs variants. Čilejas mūzika tik skaista, saprotama. Mums jāsekotāji un spēlējot, dziedot ar dvēseli. Pieminējām karmelīšu dialogus, tad tā ir pirmā reize, kad mēs satikāmies ar režisoru Vincents Busāru. Un šoreiz es domāju, ka viņš ir gājis jaunu ceļu un pienest mums jaunas idejas un domas. Mīles trīs turīm izrādes režisors Vensāns Busārs kopā ar savu starptautisko radošo komandu piešķīras aizrautīgu azartu. Dziedātājiem jāspēj meistarīgi būt arī aktieriem, kuri skatītāji ievalina teātra aizkulisēs. Tas viss kopā, manuprāt, izskatās ļoti efektīgi. Viss ir spīdīgs, viss ir arī caurspīdīgs. Būs arī nedaudz pikanti, jā, protams. Francesco Čilē opera Adriana Lecuvrera pirmoreiz izrādīta 1902. Gadā Milānā. Latvijas Nacionālajā operā šis būs trešais iestudējums. Pirmizrāde 9. jūnijā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.